ir salonu vadītāji, kāpēc pāriet no kladītes uz kaut kādu sistēmu? Kur ir tava klienta liste? Šajā kladītē. Un tad, kad tev kāds klients piezvan un prasa par brīvajiem laikiem un tā tālāk, tad tu vari vaļā savu kladītu, šķirst un meklē. Tā tad mums tur otrdien Linda pieejama, trešdien tur Laura, ceturtdien vēl kāds. Vai nevar otrdien tādā un tādā laikā ielikt? Un tu skaties otrdien, kad Laura it kā strādā, un tad tev vajag pārprasīt Laurai. Noliec telefonu, pasaka, ka tu pēc 5 minūtēm atzvanīs, tad zvani Laurai speciālistei un gaidi, ka viņi pacels, un tad tu sāc menedžēt visu to pierakstu. Un tad tā visa komunikācija ir vienkārši caur to administratoru, no speciālista uz klientu, tad atkal uz administratoru un atpakaļ. Pats redz, cik tas viss ir pilnīgi bezsakarīgi, tā kā pilnīgi lieki vienkārši. Tas viss aizņem nereāli daudz laika. Vieglāk to visu ir vienkārši menedžēt tā, ka visi ir sakārtojuši savus pierakstus, visi zina, kad ir jāstrādā. Pieņemsim, ja tu tagad piezvani uz kaut kādu medicīnas centru vai vēl kaut kur, tur vienkārši paceļ administrators un saka, tātad doktors Bērziņš pieņem trešdienās. Viņam brīvais laiks ir 3. Vai tu tiec? Jā, es tieku. Viss, ok, uzreiz liekam pacientu iekšā, trešdien 3. gatavs pie doktora Bērziņa. Doktors Bērziņš ir noteicis normāls darba stundas, dienas un tā tālāk. Un līdz ar to vienkārši tā visas pierakstīšanās ir daudz elementārāk.